Labdien! Vai labrīt tiem, kam vēl rīti. Sāksim SEB izaugsmes programmas lekciju par klientu izpēti. Mans vārds ir Liena Kupča. Centīšos stundas laikā gan raiti un cerams, ka iedvesmojoši pastāstīt par diezgan svarīgu, īpaši šobrīd svarīgu jautājumu, kā saprast to, ko domā cilvēki ārpus jūsu uzņēmuma. Organizācijas, tie, kuras jūs nezināt, tie, kas ir jūsu klienti, vai varētu tādi būt. Mums visiem pēdējā laikā patīk atsaukties uz 2020. Gadu, kā uz tādu ārkārtīgi neparedzamu un ļoti lielu pārmaiņu dzinēju punktu. Bet, ja mēs tā padomājam, tad vai tad tieši 2020. Protams, bez visiem ļoti bez vērā ņemamajiem zināmajiem apstākļiem, Covid un daudz kā cita, vai tiešām tas ir cēlonis, vai varbūt cēloņi ir bijuši un iemesli, kāpēc ļoti daudziem šobrīd ir aktuāls dažāda veida transformācijas, pārmaiņu, jaunu zināšanu, jaunu ieradumu, apguves lietas, vai to tiešām ir paveicis tikai un vienīgi šis skaistais 2020. Kur gadu sāku kas bija gluži nesen pirms īsiem 10 mēnešiem. Mēs visi viens otram tā ļoti viegli un absolūti nonšalanti, kā ierasts, pulcējāmies ar draugiem, radiem un tuvajiem un vēlējām laimi un veselību tā it kā, nu, tā, aizinēts. Un izrādījās, ka tieši šīs divas lietas, miers un kaut kāda labsajūta un veselība mums būs šī gada centrālā tēma. Un tas, ko es šodien gribu aicināt padomāt, ir netik daudz par 2020. Un visiem tiem atslēgvārdiem, kas mums tagad ir jādara, un mums jādara tiešām ir ļoti daudz, kas, piemēram, jāsaglabā veselais saprāts, distance un jāfiltrē ļoti kritiski tas, kas apkārt notiek. Bet vairāk par to, kad paskatāmies, ko mums tas māca vienam par otru, kā individiem, kā organizācijām, kā klientiem un kā patērētājiem. Tad, nu lūk, par ko es šodien tādi daži pieturas punkti. Vēlos es pastāstīt par to, kā tad īsti izprast klientus. Ties vienai stundai tas, protams, ir nedaudz par ambiciozu mērķis, bet es centīšos. Kā veidot pakalpojumus, kā veidot ierosinošu darba vidi un kultūru, un kā galu galā darīt labu sev un citiem. Vēlreiz saku, tiešām diezgan daudz un ļoti plaša tēmas, ne tikai vienai stundai, bet arī vairākas nedēļas varētu par šo vai tiešraidē, vai vēlams tuvumā, vai vēl daudzos citos formātos par to runāt un domāt. Bet galvenais, par ko gribas vedināt domāt, ir, jā, kas tad ir mainījies un ko mēs esam darījuši un ko mēs neesam darījuši savās biznesa vai organizāciju praksēs. Mazliet par mani pašu, ko es esmu darījusi savās praksēs. Es reiz studēju mākslu, bet tekstilmākslu konkrēti es mācījos aust. Un taču tad, dažādu notikumu rezultātā, es studēju mēdijas, politiku un vēlāk gan manas izglītības, gan darba ceļš mani aizved uz zīmoliem, uz komunikāciju. Un šobrīd, nu jau kādus gadus, 5-7, es cenšos iet mazliet projām no komunikācijas veidošanas, no zīmola stratēģijas veidošanas, bet es cenšos palīdzēt organizācijām atrast un pilnveidot savus produktus, savus pakalpojumus un darīt jēdzīgas lietas ar adekvātiem resursiem. To varētu saukt par pakalpojumu dizainu, tās ir konsultācijas. Bet tas, kas šīs visas pieredzes vieno un tas, kas arī ir šīs dienas stāsta centrā, tie ir cilvēki. Un tās ir cilvēku vajadzību un izpratnes veidošana. Tad, nu lūk, kas gan ir noticis, tas pats 2020. Vai daudz citi, kas mums liek pārskatīt kaut kādu pieejas maiņu, tad viena lieta ir tāda, ka tad, kad mēs dzīvojām tādā relatīvi inerces, labi ieļotā, automatizētā, sakārtotā, diezgan izplānojamā pasaulē, kur viss bija lineāri un izmērāmi un saskaitāmi, gluži kā šveiciešu mākslinieka grafikās par lietu sakārtošanu, kur mēs devāmies ar mērķi, kur, nezinu, kompānijas vadītājs gada sākumā vai jūsu vadītājs gada sākumā nosprauda mērķus un viss devās šos mērķus ar dažādiem kopīgiem spēkiem un ar tādu vienotu lineāru pieeju arī sasniegt.
tā ir ļoti laba pieeja, kur strādā pasaulē, kurā, kā jau es teicu, tu vari kaut ko modelēt, kurā tu vari virzīties no viena punkta uz otru. Taču pasaule mainās. Pie šīs pašas gan analītiskās pieejas ir vēl viena lieta, kas arī ļoti mainās, gan dēļ vienkārši daudzveidības informācijas vidē, mūsu ieradumos, kā cilvēku ieradumos, mobilitātē vai šobrīd, piemēram, tās ierobežojumos ir tas, ka ja agrāk laikā, kad mēs visi lasījām biznesa skolu grāmatas, Kotlers un Micenbergs un daudzus citus, tad vienmēr pārmaiņas rosināja no tāda no augšas uz leju pieeja, respektīvi, bija kaut kāds spiediens, kurš visbiežāk nāca no augšas, vai tas ir uzņēmuma, vadības vai kā, bet vienmēr, kad mēs kaut kur augstāk vienojamies un tad visi pārējā, piemēram, uzņēmuma komanda cenšas kaut ko darīt, pārskatīt procesus, respektīvi tāds top-down pieeja. Taču līdz ar lielāku daudzveidību, mūsu mobilitāti, visa veida platformu attīstību, daudzu biznesu transformācijām, daudz ko citu, vairākus, nu jau gan gadu desmitus, no arhitektūras un tādas inženieru plānošanas izrietējusī dizaina domāšana, vai kur ir atvasinājusies par tādu gluži cilvēku centrētu pieeju vispār jebkuru problēmu risināšanai, ir aizvien aktuālāk un patiesībā aktuālāk kā vēl nekad. Proti, mēs cenšamies nevis skatīties uz sekām, nevis izanalizēt datus pēc pusgada intensīvu pārdošanas darba un tad meklēt problēmu un mēģināt neatrast problēmu, nezinu, marketingā vai pārdošanas kanālos, bet mēs skatāmies pēc būtības absolūti ar citu redzējumu. Mēs skatāmies uz to, kas ir zem klišejiskākās un vienkāršākās aizberga, tā teikt, apakšdaļas, kas ir kas mēs cenšamies ienirt pie cilvēku motivācijas, aizvien dziļāk un aizvien vairāk un fundamentālāk pētīt tos lielos iemeslus, kāpēc jūsu auditorija vai jūsu darbinieki vai jūsu partneri vai jūsu klienti nereaģē vai atsakās reaģēt veidā, kādā jūs bijāt iecerējuši. Un kāpēc cilvēkiem nerezonē jūsu stāsts, jūsu produkts, jūsu pakalpojums. Proti, cilvēku centrētās un šīs aizvien aktuālākās pieejas, kas ir arī dizaina domāšana, pakalpojuma dizains un daudz citas šīs te metožu kopas, viņas patiesībā liek centrā pavisam vienkārši sacītu cilvēku, kuru mēs ļoti rūpīgi iemācamies izpētīt un novērot. Un, lai mēs to darītu, ir vienkārši jāiegūst jaunas prasmes. Un par tām tad arī es turpināšu stāstīt, bet tā viena doma ir tas, kad mēs cenšamies šobrīd neskatīties tik daudz uz datiem, uz sekām, bet aiztaisam ciet Excelus un daudz citas tabulas un paskatāmies uz cilvēku aiz tiem. Nu lūk, jo kā gan tas ir sanācis, ka lai cik smalkas nebūtu dažādas modelēšanas tehnikas, dažāda veida targetēšanas, atvainojos par žargonu, dažāda veida segmentācijas, dažāda veida cilvēku kastītēs ielikšanas un tāda tehnokrātiska iekustināšana, tomēr vecais labais cilvēku faktors nekad nav bijis nozīmīgāks kā šobrīd, proti mēs ar daudzām šīm te ļoti smalkajām analīzes metodēm tomēr nevaram sasniegt pašu būtiskāko, kāpēc mēs kaut ko darām un kā mēs darām, mēs kā cilvēki, kā patērētāji. Nu lūk, tāpēc cilvēku centrēta pieeja, kas meklē cilvēka patiesās vajadzības, ir tā, par kuru šķiet triviāli runāt, bet tas tomēr cilvēki ir pārāk maz, mēs esam ar viņiem runājuši, ar saviem patērētājiem, saviem klientiem un pārāk pavirši esam uz to skatījušies. Un tāpatās, piemēram, cilvēku vajadzības, tādas ļoti cilvēcīgas, mēs aizmirstam risināt arī organizāciju iekšienē, ne tikai ārpus tās. Un šeit ir klasisks piemērs, stāsts, piemēram, par kādām ļoti arī lielām un skaistām korporācijām, kuras ierauga, ka
nu, kāds nebūtu produkts, nesasniedz tam, tam lineāri noliktos mērķus. Un, tad, protams, ko mēs darām, tur vispirms sasauc viss sanāksmi, labi, joka daļa beigās, bet mēs cenšamies risināt atkal sistēmisku kaut kādu savas hierarhijas ietvaros, mēs mēģinām atrast, kur tad ir tas vājais punkts, bet atkal mēs ejam nevis caur to, kas skaiši pašam produktam vai pakalpojumam, bet mēs mēģinām atrast, kura nodaļa, kura funkcija par to atbild, kāpēc tas nestrādā, ko jūs neesat izdarījuši. Un nevis apskatījušies un analizējuši un bezgalīgi pētījuši un ilgi vērojuši, kas ir tas patiesais iemesls? Varbūt tas nemaz nav vajadzīgs tirgum, varbūt, ka stāsts nav pareizais, varbūt, ka kanāli nav pareizie, varbūt, ka to vienkārši nesaprot, varbūt, ka ir kaut kādi citi iemesli, tas ir viens virziens, bet otrs mēs piemirstam, attīstot jaunus pakalpojumus un jaunus produktus, mēs bieži vien tajā, steigā, kādā notiek šādas lietas, mēs piemērstam pašu galveno, ka visa veida pārmaiņas sākās organizācijas iekšpusē. Un tāpēc, lai cik skaistas zīmolu kampaņas vai cik ļoti skaistus lojalitātes pasākumus nerīkotu priekš ārējām vajadzībām, izmantojot labas un strādājošas tehnikas, īstas, fundamentālas un tādas tiešām attieksmi mainošas pārmaiņas nesāksies tad, ja nebūs izdarīts kārtīgs mājasdarbs. Proti, ja nav kompānija vispirms strādājusi ar savu iekšēju auditoriju, ar saviem cilvēkiem, ar saviem darbiniekiem, ar saviem partneriem, ar saviem piegādātājiem. Un tāpēc viena lieta, kas šķiet, tai nevajadzētu būt pārsteigumam, bet man alži ir pārsteigums to ieraudzīt, kad es tiekos ar saviem klientiem vai saviem sadarbības partneriem, ir tas, ka mēs esam ļoti pavirši pret lietām, kuras notiek vai nenotiek organizācija iekšpusēs, iekšienē, un ārkārtīgi lielus līdzekļus un bieži vien neefektīvus līdzekļus ieliekam tajā, lai šīs iekšējās kļūdas mēģinātu nodzēst publiskajā telpā ar ārējiem mehānismiem. Tāpēc viena no tādām ļoti, ļoti pamatlietām ir tā, ka tad, kad jūs ieraugat, ka kaut kas neiet tajā ķēdē un kaut kas īsti nestrādā, nesāciet uzreiz ar visgarāko binokli meklēt problēmu ārpusē, bet ar vislielāko lēcu un vislielāko palielināmo stiklu izstaigājiet visus pakšus un kontaktpunktus savā komandā, savā kolektīvā, savā vidē. Jo tieši no turienes visbiežāk rodās visīstākā pakalpojuma pieredze, tāpēc, ka arī mēs bieži paši zinām, ka tad, ja jūs, piemēram, ir kāda problēma, tehniska problēma, pieņemsim ar kaut kādu nebūtu sakaru pakalpojumu, tad ir viegli ievērot, ka reizēm, tad, kad jūs iesniedzat šo savu problēmas pieteikumu, jūs labi trenēts pakalpojumu vadītājs vai speciālists saka, jā, paldies, mēs esam reģistrējuši jūsu pieteikumu un vējas pārniem metīsimies to risināt. Pēc 24 stundām pie jums ierodās, nu, vairs tā nav, bet droši vien kādreiz tā bija, pie jums ierodās kungi kombinzonos, kuri kas galvu un saka, šito es nezinu, kaut ko tur tas marketings vispār izdomāja, pilnīgi sviests ne produkts, bet, nu, labi, mēs jums te saspraudīsim vadus kaut kādā tur īpašajā veidā, lai tas atkal strādātu. Es brutalizēju. Es vienkāršoju, bet tas, ko es gribu teikt, ka tas ir tieši veids, kā rodās šī te pakalpojuma pieredze. Tad, kad jūsu visi procesi ir harmonizēti, tad, kad visi iespējamie klienta saskarsmes punkti ar jūsu organizāciju, vienalga, cik viņi būtu lieli, vai tas ir kaut kas ļoti liels, vai tie ir 6 cilvēki, lai viņi ir vienādi, konsekventi, lai jūs tiešām vienoti par to, ko jūs darāt. Jo pretējā gadījumā vienmēr ir ļoti viegli ieraudzīt tos brīžus, kuros es lieliski redzu, ka cilvēki netic tam, ko viņi dara. Un tas ir brīdis, kurā es uz to skatos kā klients, nevis kā konsultants, piemēram. Nu, lūk, tāpēc vienmēr tas
ir nedaudz nevietā lietots ar nepareizu konotāciju, bet ir vērts sākt ar sevi. Šī vārda vislabākajā nozīmē ir vērts paveikt mājas darbu un ļoti rūpīgi apskatīties, kas ir tās funkcijas, kuru iekšējā sadarbība nestrādā. Jo tie ir ārkārtīgi cilvēcīgi faktori, kuri klibo, un tie ir arī risināmi ar ārkārtīgi cilvēcīgām metodēm, ar atvērtību, ar iedrošināšanu, ar jaunas vides un kultūras tādu veidošanu, kas prasa ļoti ilgu laiku, uzmanību, bet arī ir ļoti ilgtspējīgi, bet par to arī es vēl runāšu. Tad nu lūk, par to dizaina domāšanu kā par metodi, caur kuru ar kuras palīdzību skatīties uz šīm cilvēku vajadzībām. Ikoniski un visās mācību grāmatās un labos kursos par dizaina domāšanai mēs vienmēr identificējam tādus piecus ļoti svarīgus posmus, par kuriem arī šodien dažiem no tiem runāšu. Viena ir izpēte. Bez izpētes negriež nāzes asis, nē, bet bez izpētes nevar sākties neviena kārtīga, nedz problēmas definēšana, nedz vajadzību izzināšana. Un par izpētes lomu patiesībā mēs to vienmēr novērtējam un daram visi stipri par mazi. Bet arī tur, protams, ir robežas. Bet tad izpēte, lai saprastu pirmkārt, kādu problēmu jūs skatīsieties, kādu sava klienta vai sava darbinieka vai sava kolēģi vai sava partnera problēmu jūs risināsiet. Un otrs, kādas tad ir tās viņa vajadzības un kāds vispār ir tas jūsu persona, kāds ir šis jūsu klients, ko viņš vēlas, ko viņš sagaida, kā viņš reaģē uz lietām, kā viņš miedarbojās ar jūsu pakalpojumu. Tad izpētes fāze ir tāds pamat tehnika, maize un sviests dizaina domāšanā, bez tās nu nekādi nevar nosaukt procesu par īstu un par autentisku. Nākamais solis – definēt problēmu. Un definēt problēmu, arī dzen tur ir dažas tehnikas, ar kurām drusku padalīšos, bet viena no atziņām gan ir tāda, ka mēs nereti ar ļoti lieliem līdzekļiem risinam absolūti nepareizo problēmu. Un tur tas klasiskais lineārās pieejas piegājiens, ka ja man kaut ko nepērk, tad es pastipri vai nu nolaižu cenu, vai nu uztaisu skaistāku stāstu. Bet tāds īsta iedziļināšanās problēmā un īsta problēmas meklēšana ir mēs līdzīgi kā tajā metaforā ar aizbergu. Mēs cenšamies nonākt līdz patiesajiem, ļoti īstajiem, ļoti lakoniskajiem iemesliem, kāpēc šī problēma rodas, ko tas nozīmē, kāpēc, kādi ir iemesli, kādi ir motīvi, kas ir tas īstais, kā aizķerties. Lūk, tāpēc problēmas definēšana, veltīt laiku pareizas problēmas definēšanai, jūs vienkārši samazināsiet atkal nevietā izšķiestus resursus, risinot tādas, nu tā teikt, kosmētiskas vai fasādes līmeņa problēmas ar krāsiņām vai kaut kādām citām stipri maz attieksmi daudzos gadījumos ietekmējošām lietām. Dizaina domāšanā viens no mīļākajiem posmiem katram vienam, kurš reiz ar to nodarbojās, ir ideju veidošana, ideju izstrāde, idejošana. Tās ir tās skaistās darba sesijas ar līmlapiņām, gar sienām, ar jautriem brīžiem, ar atraisītu radošu atmosfēru, ar dažādiem skaistiem metodiski vadītiem vingrinājumiem, kurā jūs varat, tā teikt, atbrīvot visu savu radošumu atsperi, izkāpt no kastes, kā tas ir mācīts jau daudzus gadus, vai vienkārši sākt domāt ar atvērtu prātu, meklēt iespējami labākos risinājumus. Tā lieta gan ir tāda, ka idejošanā jo īpaši liela loma ir visa šī procesa vadībai facilitēšanai, tāpēc, ka idejošanas posmā nereti notiek tas, ka sevišķi, ja mēs idejojam savā starpā tādi 5-6 cilvēki, kuri zina lietu un kuri ārkārtīgi deg par savu tēmu, un mēs sen neesam satikuši savus klientus, jo mēs esam tik svarīga forša komanda, kurai tie klienti ienāk datu veidā, vai mēs viņus konstatējam kā kaut kādu parādību savās problēmu listēs. Gadās tā, kad mēs tajā idejošanā
iemīlamies paši savās idejās. Un tā, piemēram, mums rodās tādi atkal jau cilvēkiem nesevišķi pieprasīti projekti, tur neskaitāmas aplikācijas, kādas vienas un tās pašas funkcijas veikšanai, vai šausmīgi tehnokrātiski risinājumi lietām, kuras varēja risināt, nezinu, ar komunikāciju, ar stāstu, ar kaut kādām dizaina izmaiņām. Proti idejošanas etapā, kas ir tas visplašākais, visradošākais, ir ļoti svarīgi katram no tā dalībniekiem un procesa virzītājiem spēt saglabāt ļoti vēsu un tādu distancētu skatienu un neiemīlēties savās idejās. Tas ir grūti. Kā radošs cilvēks, kuram ir pašas labākās idejas, es teikšu, ka tad, kad man ausīs skan manu dizaina domāšanas pasniedzēju teiktais kill your darlings, nogalini savus mīlulīšus, man vienmēr tas liekas neganti, ka tas nu gan ir ļauni un tā var runāt tikai, nezinu, augstasinīgi inženieri. Bet patiesībā tā ir lieta, kas ir jāuztrenē, spēja skatīties neitrālam visā šajā procesā, bet jo īpaši idejošanā. Tāpēc, jo radošāki un atvērtāki cilvēki mēs esam, jo mūsu rakstura iezīmes arī nāk ar tādu zināmu bagāžu, piemēram, ar vēlmi visus iemīlināt savās idejās un tās pārdot kā pašas labākās. Tāpēc mans specvēltījums īpaši ļoti radošajai Latvijas auditorijai, jo mums patīk radīšana, kā zināms, mēs par to daudz runājam. Un arī radām ir tas, kad tur tā druski jāsaņemās ar to neutralitāti un ar tādu vēsumu un vienmēr jāatcerās visi pārējie posmi. Nākamais etaps pēc ideju izstrādes ir prototipēšana. Un tā ir viena lieta, kurā, ja līdz šim tas dizaina domāšanas process ir gājis tāds apmēram, kad šeit kāds ir atnesis datus un parādījis cilvēku, šeit mēs esam apmēram sapratuši, kas tā ir par cilvēku problēmu, kādu mēs risinām. Šeit tad visi uz augstā viļņa sērfodami ir radījuši lieliskas idejas. Tad parasti prototipēšanas fāze, piemēram, darbnīcās cilvēkiem strauji ir jāiet piezvanīt, vai, ja tās nav ar stingriem noteikumiem, vai viņiem ir jāatbild uz faksu vai uz kaut kas vēl ir jāiet darīt, jo prototipēšana ir tas brīdis, kurā katrs supervadītājs, super ministrs, prezidents, lielmeistars ir spiests, aicināts un laipni lūgts un nenovēršami palūgts, ir jāsasmērē rokas, ir jāsāk darīt lietas. Proti, ir jāatraisa sevī tāds radošā bērna gars un jāvar no plastelīna uztaisīt makets vai no plastelīna vai no Lego klučiem uzbūvēt jūsu iedomātās interjera vai vides pārmaiņas. Ir jāvar no aplikāciju papīra vai no jebkādām citām zīļu krellēm un daudz kā citi, respektīvi. Protams, ja nopietni, tad vienmēr tie prototipēšanas rīki darbnīcās vai viņi ir atbilstoši jūsu profilam. Bet kas ir ļoti svarīgi atkal par to prototipēšanu, ir saprast, ka šis ir brīdis, kurā var plosīties atkal ar to pašu radošumu jau tādā konstruktīvā gultnē, nebaidīties. Un vēl par prototipēšanu svarīgi ir tas, ka mums, kā jau es minēju iepriekš, mums ļoti patīk palikt tajā vai nu ideālās problēmas meklēšanas etapā vai ideju izstrādē, bet prototipēšana tas liekas kaut kas tāds ļoti tehnisks, bet īstenībā prototipēšana ir arī brīdis, kurā jūs varat secināt un atgriezties atpakaļ pie sava cilvēka, pie savas personas, kura problēma jūs risināt un jautāt, vai šitā ir īstā problēma, vai šitas ir tas, vai šis ir veids, kā tu to atrasini. Un zem tā arī dzīvo metožu kopas un paņēmienu kopas, kā tu atrasina, bet es gribu vērst uzmanību uz prototipēšanas nozīmi, jo viens ir tas, kad ideju izstrādes brīdī mums uzreiz gribas uzrakstīt procedūras un sākt iet tās ieviest un uzreiz tur atkal pārvērst to par tādu 3 gadu vai 3 miljonu pasākumu. Neprotipējot, uzskatot, ka šoreiz sanāks. Bet tā ir ļoti liela paviršība un tā ir jāiemācās tam pārkāpt pāri un jāiemācās testēt, taisīt skices, radīt skices, radoši diskutēt par negatīvām lietām, jo gatavs šai pasaulē nav pilnīgi nekas. Jā, un pēc tam, pēc atkārtot un aizvien labāka prototipa, mēs rūpīgi ejam un testējam savā mērķa auditorijā jau daudz nopietnākiem un atkal speciālā veidā, īpašā veidā ar īpašu domformām apkalušies
dodamies idejas testēt, un pēc tā visbiežāk process atkal atgriežas šajā atpakaļ stadijā, vai viņš atgriežas pie kāda no posmiem, bet kas ir tas pats svarīgākais par dizaina domāšanu, ka, ja šajā slaidā ir rakstīts, ka tā ir 5 soļu process, tad daudz lielāka uzmanība vajadzētu vērst uz vārdu atkārtošanu, jo šis nav brīdis, kurā jūs varat sasaukt kopā savu darba, savu uzņēmumu komandu un teikt, tā, tagad jums ir 2 nedēļas, lūdzu, dizaina domāšanas tur metoda, re, kur ir, noskatījos, uztaisiet kaut kādu bego magic, un uztaisiet viņu gatavu tā, lai es pēc 2 nedēļām varu ieviest un jau pārdot, un jau man tur jau pirmās publikācijas parādās, pozitīvās publikācijas. Nedariet tā. Tam ir vajadzīgs laiks, tas ir viens, otrs tas process nekad nav noslēgts. Protams, ka dizaina domāšana ir arī dinamisks pasākums un tā, bet tajā brīdī, kurā jums ir jauna ideja un jauns lauks, kurā jūs ejat, jums ir ļoti skaidri jāapzinās, ka tas nebeigsies tad, ja jūs sadalīsiet šos te posmus pa etapiem un te nav vēl laimīgās beigas un sarkanā lentīte. Jo dizaina domāšana, ja mēs atmetam visas klasiskās klišejas par noslīgšanu post-it lapiņās, par skaistiem workshopiem, šis gan kā reizi melāk workshop piemērs, darbnīcas piemērs, kur jo tikai viens pieraksta pārējie visi dod labus padomus, ir jācenšās panākt, ka visi cilvēki ir iesaistījušies, vai dizaina domāšana nav arī kaut kāds super trusītis no cepures, kas atrasina pilnīgi visas ar burvju triku palīdzību, atrasina visas problēmas, bet lielākoties ir ļoti svarīgi ar šo cilvēku centrēto domāšanu vienkārši ieviest savā mazā gabaliņā, savā nodaļā, savā departamentā, savā jomā attieksmes maiņas, kultūras maiņas, vides maiņas un apzināties, ka tas ir kaut kas sistemātisks. Un jā, man ir nedaudz bail no vienas puses redzēt to, ka dizaina domāšana kļūst ļoti populāra, to var apgūt, nu jau jebkur, un tas ir labi, zināšanām ir jābūt pieejamām, taču ir ļoti svarīgi, ka jūs to neuztverat kā tādu vēl vienu matricu, kā atrisināt visas pasaules problēmas, tas nav par labāko veidu, kā uzcept Pavlovas torti, ka tu vienkārši rūpīgi seko līdzi metodiski un ej cauri un visu es izdarīs ček. Tātad tev pēc daudzām stundām ir gatava kūka, viss tu nekad vairs pie tā neatgriezies, bet tas ir pirmāk un fundamentālāk un patiesībā daudz lēnāk, tā ir attieksmes maiņa, tā ir vides maiņa, tā ir pieejas maiņa. Un vēl pie šī tevi paša man gribas pateikt labi, tajā brīdī, kurā jūsu uzņēmums redz jaudu sevī pamēģināt, kādu problēmu risināt ar šo metodi, atcerieties veco labo stāstu par kargo kultu. Proti tas, ja jūs imitējat kaut kādas darbības, kuras esat apguvuši, vai šodien, vai lasījuši grāmatas vēlams un skatījušies kursus vai runājuši ar konsultantiem, ar cilvēkiem, kas to pieprot, skatieties, lai nesanāk tā, ka jūs tikai imitējat to bez jēgas, ka vai nu jūs kopējat citu uzņēmumu, piemērus un mēģināt tos ieviest pie sevis, respektīvi atkal nepazaudējiet to pašu galveno, ko es teicu pirms brītiņa, ka jūsu centrā ir autentiska cilvēka, autentiska problēma, un tā ir raksturīga tikai jūsu konkrētai situācijai, un viņa atšķirsies no kaimiņa vai no blakus pašvaldības, ja mēs runājam par publiskajiem pakalpojumiem, kas ir viena no manām mīļākajām tēmām, gan es pie tās vēl pieskaršos. Vēl drusku par metodi. Tātad, dizaina domāšanā, un arī par tādu pieejas lietu, dizaina domāšanas ikona ir dubultie dimanti. Un viens dimants labi, bet 2 dimanti ir daudz labāk. Es domāju, man daudz lēdijas varētu piekrist, vicinot mirdzošus pirkstus. Un dizaina domāšanā dubultie dimanti ir lūk kas, ka pirmajā dimantā jūs ieejat ar lielo jautājumu, kas ir problēmas, kuras jūs risināsiet. Jūs viņus vispirms meklējat, kā jau es teicu, jums šeit ir izpētes fāze, kurā jūs no
šaura no kaut kāda išju, no motivatora, no kaut kāda pagrieziena. Jūs meklējat, kas gan īsti ir noticis. Jūs ejat plašumā, jūs meklējat cilvēkus, jūs meklējat savas personas, jūs sākat meklēt saskarsmes punktus un daudz ko citu, bet pirmajā posmā jums ir svarīgi saprast, vai jūs risinat īsto problēmu. Un tikai otrajā brīdī jūs taisat perfekto šīs problēmas risinājumu. Kāds tas ir? Jūs strādājat pie tā, jā, vai šis ir īstais, jūs viņu testējat, jūs viņu prototipējat, jūs atgriežaties jebkurā no šiem brīžiem vēl un vēlreiz, tad, ja jūs jūtat, ka jūsu varenais jaunais piedāvājums nav sasniedzis savus mērķus, un tas ir pilnīgi normāli. Respektīvi, tātad svarīgākais etapu kopums ir tas, ka pirmajā brīdī jūs vienmēr skatāties, kas ir problēmas, kuras jums ir jārisina, un tikai otrajā jūs meklējat problēmas risinājumu. Kāpēc es to īpaši uzsveru? Tāpēc, kad es esmu vērojusi, vadot darbnīcas, vadot dažādas augstu līmeņu vadītāju grupas, un sevišķi, jo labāks un apkaltāks savas nozares eksperts, mēs katrs kaut kādā brīdī kļūstam, jo vairāk mums parādās profesionāls niķis, ka mēs baigi zinām visam risinājumu, vai mums jau nākot uz darbnīcu ir padomā burvju nūjiņa. Un tad mēs atkarībā no savas viltības, no savas personības dažādām iezīmēm, vai vienkārši no spējas sadarboties ar cilvēkiem, mēs mēģinām ar dažādām metodēm jau šeit ielikt, tāpēc, ka mums ir maģiskais risinājums. Mēs gribam uzbūvēt vēl vienu super aplikāciju, tāpēc mēs ļoti cenšamies savai grupai izstāstīt, ka tieši aplikācijas trūkums ir tas, kas mūsu klientiem izraisa tur lūk konkrēto problēmu. Un tas, kas ir svarīgi, tad, kad jūs šī procesa turētājs, jūs neļaujaties šīm te jaukajai eksperta provokācijai startēt uzreiz ar problēmas risinājumu. Jo, ja jau jūs tik gudri, jūs varat uzreiz testēt konkrēto risinājumu, bet tas vairs nav īsti šajā ietvarā. Nu, lūk, par problēmām. Laiks iet, jūtu zināmu motivāciju izstāstīt stāstu, stāstam vēl daļas un par problēmām. Protams, ka labā praksa ir problēmas nesaukt vārdā, bet dēvēt par izaicinājumiem, bet šeit es būšu nedaudz būt aroganti un tomēr palikšu pie labā formulējuma problēmas. Un kāpēc es par to gribu vēlreiz parādīt, ka šis ir Jaunzēlandes, ja nemaldos, Price Waterhouse vai citi, man šeit tas bija Price Waterhouse pētījums par to, cik daudz cilvēki strādā un katrā no iepriekš parādītā dubultā dimanta ceturtdaļām. Un šeit parādās viena atklāsme, viens ieskats, ka mēs absolūti ignorējam izpētes problēmas definēšanas fāzi, bet mēs kaislīgi metamies uzreiz attīstībā. Tāpatās mēs ārkārtīgi maz rūpējamies par deliver, par piegādi, par produktu ieviešanu, par pakalpojumu vadību, par pakalpojumu, par servisu, par pieredzi, par daudz ko citu. Ja atceraties, bija kādreiz tāda interneta mēme par to, ka kafija man palīdz darīt, ka es dzeru daudz kafijas, jo tas man palīdz darīt muļķīgas lietas ar lielu jaudu. Šorīt es varētu tam piekrist, bet ne par muļķīgajām lietām, bet par lielo jaudu. Un šeit ir tieši tas pats, ka ja mēs ar lielu jaudu reaģējam uz kaut kādu problēmu un atkal mobilizējam attīstības resursus, tad un mūsu problēma joprojām nav atrisināta, tad iespējams mēs joprojām risinām totāli nepareizu problēmu vai iespējams radam jaunas kļūdas. Un latviešu folklorā šis tikums ir pazīstams kā kāpšana uz grābekļiem. Un šī ir viena no lietām, kuri varbūt ir iespējams vērts pārskatīt savu etnogrāfisko mantojumu un tomēr sabalansēt šos etapus atbilstoši, jo tu nevari visu laiku radīt aizvien lielākas likstas tur, kur tās jau ir. Un viens tāds no patērētāju pasaules piemēriem marketologu aprindās iemīļots joks par kompāniju Gillette, kuras galvenais inovāciju piegājiens vai jaunu produktu piegājiens ir aizvien vairāk asmeņi. Un
Šis nav pa īstam, tas ir joks, bet un tas jautājums ir, kurā brīdī žilet apstāsies ar asmeņu ražošanu, jo vai 19 asmeņi uzlabos jūsu skūšanās pieredzi, tā teikt, un vai tas ir tas, ko jums tiešām vajag, bārdainie kungi, droši vien, ka nē, un iespējams ir kaut kāds optimāls skaits, kurā tagad ir vairāk, ir pilnīgi neatbilstoši klientu vajadzībām. Tajā pašā laikā šajā kategorijā dzīvo citi zīmoli un citi uzņēmumi, kuri risina šo te lielo uzņēmumu problēmu, proti piesārņojumu ar vienreiz izmantojamajiem skuvekļiem ar to nepārstrādāšanu. Un līdz ar to šis ir viens no klasiskiem patēriņu problēmas piegājieniem, ka tu mēģini taisīt vecais labais Henry Forda sakāmvārds, ka tu mēģini taisīt ātrākus zirgus, nevis meklē jaunus pārvietošanās veidus. Tāpēc neuzkarieties uz tām, ko inovāciju kultūrā sauc par inkrementālajām inovācijām, par mazajām nemanāmajām, tā teikt, citronu garša jau zināmiem produktiem. Skatieties, vai tas tiešām risina cilvēka problēmu. Par šo ir brīnišķīga grāmata, šķiet pieliku vāku prezentācijas noslēgumā no Vedela Veldersborga par problēmām, par to, ka what's your problem sauc uz grāmatu, kas ir tava problēma, un viņam ir arī viena tāda jauka matrica, ko pēc brītiņa rādīšu, bet tas piegājiens ir tāds, ka tu mēģini problēmu pārrāmēt. Tev ir vispirms definīcija, piemēram, biroju darbiniekiem labi pazīstamā pasaules lielākā katastrofa. Lifti ir pārāk lēni biroju mājās, vai tie ir jāgaida. Un ja tu ej ar to ļoti lineāro pieeju pie šīs problēmas, tu gribi izdarīt ko? Tu gribi ātrāku liftu. Tu zvani nama pārvaldniekam, saki, hei, mēs te esam, redzi, augošā ekonomika, mums vajag arī lielāku liftu jaudu. Vai arī viņš ieliek jaudīgāku lifta motoru, vai viņš uzlabo apstāšanās vai neapstāšanās algoritmu. Respektīvi, ja tu meties no problēmas uz risinājumu nepareflektējot, tu taisi ātrākus zirgus. Bet savukārt, ja tu iedziļinies, kas ir tava tā faktiskā problēma, kad nevis tas, kad lifts ir ļoti lēns, bet tas, kad tā gaidīšana ir kaitinoša, tur nav ko darīt, un iespējams tajā brīdī tev ir nosēdies tavs, nu, 12. iPhones vēl nebūs nosēdies, bet 10. Pilnīgi noteikti. Vai kaut kas tur ir aizķēries, un arī Wi-Fi netur, un tajā brīdī tu saproti, ka problēma tavam uzņēmumam vai tavam klientam, kuram ir pārāk lēns lifts, ir tā, ka viņam ir garlaicīga gaidīšana. Tad ko tu vari izdarīt? Tu vari saīsināt gaidīšanas laiku, tu vari parādīt veidu, kā viņš var uzkāpt pa kāpnēm un izmantojot uzvedības ekonomikas zinātājiem mīļos naģus, jeb latviski šķiet, mēs tos esam sākuši dēvēt par bikstiem vai mazajiem pamudinājumiem, ka negaida liftu, labāk sadedzini tur 94 kalorijas un uzkāp par kājām vai piedalies tur biroja darbinieku challenge'ā, cik pakāpienus tu savāksi, vai vēl tu vari izlikt spoguļus, lai cilvēkiem ir prieks skatīties uz skaistu cilvēku, uz sevi, protams, vai tu vari spēlēt mūziku vai uzlikt, piemēram, šobrīd aktuālos roku dezinfektantus vai daudz ko citu, vai uzlikt kādas grāmatas citātu vai aizdomāties, kas ir tas, kā lifta pieredzi, tā teikt, lifta gaidīšanas laiku padarīt patīkamāku. Tāpēc, ka tas risinājumu space, tā zona, tā ir tā lineārā. Hop, hop, ir problēma risinām, bet vai tas atrisina īsto problēmu un vai cilvēki, vai tas atrisina īsto problēmu, ir ļoti liels jautājums. Visticamāk, nē. Klasisks sailos skabarības doma torņā un tādas kursteņu domāšana, respektīvi vertikāļu un funkciju un hierarhiju domāšana ir tāda, ka, ups, nepērk jūsu produktu, ko mēs domājam, mums vajag labāk marketingu, un, jo 100 punkti, kas varētu būt cits par iemeslu, kā vienīgi pārāk maz reklāma, nepareizajos kanālos reklāma, pārāk maz logo, pārāk kaut kas tur vēl, nebija sunīšu,
vēstījums nav saprotams, kaut kas vēl. Respektīvi, tas arī ir tāds skursteņa dūmeņa input-output nedaudz neģeldīgs piegājiens, kurš nerisinās. Un šajā mēs kultivējam arī to pašu veco labo sailos, proti funkciju, torņu domāšanu, kad ir savstarpēji karojošās, tā teikt, vai par uzmanību un resursiem konkurējošās uzņēmumu funkcijas, nezinu, marketinga pārdošanas iebūvētā berze vai IT un IT supports un attīstītāji, kas tur visu laiku tur rīvējās, jo kurš taisa slikts produkts, kurš tos nemāk saremontēt. Ir tās, nu, tāds defaultie konflikti, tā teikt, noklusētie konflikti, kurus var vērot tīri cilvēcīgi, bet kuri arī saprot, ka vienā brīdī ārprātīgi ietekmē to kopējo tava produktu, tava pakalpojuma kvalitāti ārpusē. Nu, lūk, un tāpēc, jā, es 2020. Gadā esmu atklājis GIFus un gribētu teikt, ka tajā gadījumā, kurā, ne, GIFs es atklāju agrāk, bet tajā gadījumā, kurā jūs produktu nepērk un jums šķiet, ka vajag labāku mārketingu, tad tas nebūs īstais. Un tā kā, nu, nē, tas mēs neesam atraduši pareizo problēmu. Nu, lūk, vēl viens par to patiku un vilinājumu nemeklēt īstās problēmas, jo Gaivrī mums to māca labas uzvedības, ābece un etiķete un vēl daudzas lietas iedomātas nereti. Ir lietas, par kurām runāt nav pieklājīgi. Piemēram, uztur paradumi. Nu, mēs tā kā ar vienu aci, kā, piemēram, patērētāji, lasam tādus satraucošus kardiologu ziņojumus, kā pieaug saslimstība ar kardioišēmiskajām slimībām, tur neveselīgs dzīvesveids, UTT, kas tā arī droši vien, ka varētu būt. Gudrais secinājums, mēs pārāk daudz ēdam, pārāk maz kustamies, nu, tad tur atkarībā katrs no tā sava profila pielaiko risinājumus. Sistēmiski visbiežāk šāda problēma tiek risināta ar ko? Ar komunikāciju. Mums šķiet, ka ja mēs stāstīsim cilvēkam, kurš daudz iemeslu dēļ, vai varbūt tikai dažu, izvēlas nevis veselīgo un skaisto burkānu vai garšīgo un sulīgo ābolu vai puķkāpostus, bet iet pusdienās uz tuvāko kebabu vai uz burgeru ēstuvi, šeit nav produktu ievietošana, ka cilvēka problēma ir nezināšana. Bet ja mēs ieskatāmies un mēs runājam ar šiem cilvēkiem, ja tu viņus sāc pētīt un ja tu sāc saprast tā cilvēka motīvu, kāpēc viņš iet izvēlās sliktāku vai nosodāmāku vai pieklājīgi sakot neoptimālu izvēli, viņš to nedara tāpēc, ka viņš nezina, kurš gan pasaulē vēl varētu nezināt, ka zaļa āboli ir daudz veselīgāki kā kūkas un puķkāposti ir labāki kā kartupeļu frī. Nu, to mēs tā kā droši vien visās vecumgrupās notestējot varētu iegūt 100% apziņu, ka tas tā ir. Taču rīcība, motīvi, vienam tas vienkārši ir lētāk. Fast foods, diemžēl, sliktās kvalitātes ēdiens ir vieglāk pieejams. Un tas ir ļoti fundamentāls jautājums, kāpēc viņš ir gan materiāli, monetāri vieglāk pieejams. Un ja jūs ļoti rūpīgi vērosiet paši sevi, piemēram, par šo tēmu, jūs novērosiet arī to, ka kaitīgākās vai atkal jau neoptimālākās izvēles ir arī tehniski vieglāk pieejamākas. Viņas ir zemākos plauktos, viņas ir īsāku rindu veikalos, tev snikers vai hot dogs skrien virsū. Un, ja tu esi ļoti izsalcis, tu vienkārši izvēlies mazāko ļaunumu, kur tur skalā, nu, katram ir sava, bet tu vienkārši meklē vieglāk pieejamo. Un tātad pieejamība bieži vien ir daudz lielāks jautājums nekā informētība. Un tas ir tas lielais vilinājums, kuram ir jāspēj sistēmiski visiem pārkāpt pāri, tad, kad mēs taisam dažādas ļoti lielā tvēruma, plaša mēroga un arī ļoti dārgas sabiedrības informēšanas kampaņas, kurā mēs stāstam, ka sportot ir labi, daudz ēst ir nav tik labi, un pīpēt ir šausmīgi slikti, un, nu, kas vēl ir slikti, ātri braukt, piemēram, un darīt citas lietas, bet apšā laikā mēs, nu, bieži vien nerisinām,
pamat bēdu, to pamat iemeslu, kāpēc tas tā notiek. Nu, lūk, un šis ir ļoti liels un ārkārtīgi skaists lauks un ļoti interesants lauks uzvedības ekonomikā. Iesaku veltīt laiku daudz vairāk kā stundu vai minūtes un par šo papētīt. Šovasar bija ļoti skaists insēd, publiski arī pieejams pētījuma kopsavilkums par to, kas motivē cilvēkus samazināt to diennakts kaloriju uzņemšanu? Un re, kur ir visi mūsu klasiskie rīcības modeļi, aprakstošie, tātad skaidrojošās etiķetes, novērtējošās etiķetes, tur labsēdiens, sliktsēdiens, kas vispār ir diezgan slikti, jāsaka, ieviest. Nu, to arī šie paši pētnieki secināja, kad būvēt ļauno labo uzturā ir neproduktīvs veids, tad šis te pats redzamība plauktos, proti iepakojam savus ļoti veselīgos burkānus, sarkanos un milzīgos un ārkārtīgi kārdinošos iepakojumos, taisam dažādus veselīgās ēdināšanas, veselīgo ēdienu, tā teikt, kampaņas vai piegājienus, bet tas, kas visvairāk mudina cilvēkus tiešām pārskatīt, ko viņi dara, ir tad, kad tu parādi proporcijas, parādi pirmkārt pieejamību, ka vienkāršāk tu vari dabūt savas optimālās izvēles, tev viņas ir tuvāk izliktas, kā piemēram redzamajā bildē, starp kūkām ir āboli, bet otrs, ka tu ar proporcijām, ar porcijas veidu, ar mēru parādi tās to īsto izvēli, un tas ir tas, kas labāk ļauj nocementēt, tā teikt, attieksmes un uzvedības maiņu, ka tu rādi piemēru, rādi proporcijas, esi tuvāk, un tikai nu, nepaliec tajā smēķēt ir bīstami ar aizvien šausmīgākām fotogrāfijām. Es domāju, ka tikai stiprie cilvēki pērk cigaretes, jo tas iepakojums nu dienu ir šaušalīgs, bet vai tas ir patiesībā samazinājis smēķēšanu, ir iemesls paskatīties datus, spekulatīvi domāju, ka neizteikti, diemžēl. Nu, lūk, tāpēc vienmēr strādā tas, kā jūs vedinat, kā jūs atvieglojat labāku lēmumu pieņemšanu. Tas pats attiecās, piemēram, par labākiem lēmumiem, kā, piemēram, muzeji no citu žanra, bet, piemērs, pašvaldību muzejiem ir diezgan zems apmeklējums. Un kāds tā notiek? Tāpēc, ka pašvaldību muzeji ir pašvaldību iestādes, un viņiem ir pašvaldībām raksturīgie darba laiki. Piemēram, darba dienās no 10 līdz 5 un sestdienās no 9 līdz 1, kas klasiskam muzeja apmeklētājiem, kurš sestdienā līdz 1 ēd brokastis vai mēģina savākt savus ģimenes locekļus vienā transporta līdzeklī un mēģina vienoties par gala mērķi, ir nedaudz neatbilstoši, tāpēc, ka tu vienkārši nokavē šo svēto darba laiku. Un ja reiz mums ir svarīgi, lai cilvēki iet skatīties brīnišķīgus skaistus muzejus, tad kaut vai reizi mēnesī uztaisīt atvērtu visiem pieejamu un tiešām adekvātu darba laiku, ir jau veids uz to, kā mēs esam pamanīti. Tas ir, nu, it kā sīka lieta, un, kad es esmu par to runājusi, ar muzejniekiem tur ir dažādas tās reakcijas, un daudz jau kaut ko dara, bet, nu, tā sistēmiski, ja tu neesi sasniedzams, paskaties, varbūt tev nav jāstrādā no 10 līdz 5, kad visi tavi klienti strādā no 6 vakarā līdz 10, un to rītu nemaz nevienam nevajag, respektīvi daudz lielāku modularitāti. Mēs atkal pēc inerces un arī pēc visa tā mūsu sabiedrības attīstības cikla mēs labāk ejam ļoti tā labāk droši, labāk lineāri, vainojam citus, cilvēkus nesaprotam, no viņiem izvairamies maksimāli, jo, nu, nē, nerunāsim ar cilvēkiem, neuzdosim viņiem savus jautājumus, ja nu izsaka kritiku. Bet mēs nedomājam par to, kā mēs varam palīdzēt viens otram. Par to ir daudz vēl dažādi piemēri, bet laiks sāk nepielūdzami ritēt uz brīdi, kurā stāstam ir jāliek punkts. Bet kamēr vēl tas tā nav, zinu, ka rādīt šāda formāta pasākumos darba lapas vai matricas ir nedaudz pārspīlēti vai varbūt pārāk tehniski. Taču es centīšos. Un es centīšos tāpēc, ka šis ir piemērs no tās manas pašas pieminētās grāmatas What is your problem? Par to, kā tad mēs varam definēt problēmu.
un šo te izaicinājumu, ar kur mēs strādājam caur cilvēku pētniecības metodēm. Un te ir tāds dažs, ka mēs atkal skatāmies nevis tikai konkrēto problēmu, piemēram, seniors laukos neprot internetu, bet vai neprot aplikācijas, bet mēs mēģinām saprast, ar ko šī problēma vēl ir saistīta, ar viņu valodu prasmēm, ar ekrāna izmēru, ar redzamību, ar daudziem citiem papildu faktoriem, ar spēju fokusēties, gribu fokusēties, ar raksturu. Kas vēl tur ir iesaistīts? Kādi vēl ir papildu tās bailes? Kā jau es teicu, kas vēl ir tās papildus barjeras? Nezinu. Bailes kļūdīties. Klasisks. Domāju, ka visi tu atcerās pirms kaut kāda laika, kad tu visur varēji sākt autentificēties ar banku, ar vienoto banku autentifikāciju, tad vienmēr bija ārprātīgi liels bailes. Kas tam tagad būs? Tagad viss mans konts būs zināms tur pakalpojumu sniedzējiem. Kas tā nav? Respektīvi, mēģināt sakost to cilvēku problēmas gabalu, vēl nevis sakost, bet sagriezt, es atvainojos, smalkākos gabaliņos, saprast tos kontekstus. Tad pirmkārt pašai problēmai viņu sadalīt burtiski pa vārdiem, pa formulējumam, un otrkārt paskatīties ārpus ietvaru, paplašināt problēmas kontekstu, saprast mērķi, ko viņš ar to cenšas panākt. Vai piemēram, konkrētais seniors laukos mēģina samaksāt kaut kādu komunālo pakalpojumu tikai tāpēc, ka nu, tas viņam ir jādara, viņš ir saņēmis rēķinu, vai viņš cenšas vēl kaut ko izdarīt, vai viņš cenšas pie viena uzrakstīt iesniegumu par pakalpojumu kaut kādām veida maiņām, vai viņš mēģina kādam tur, vai viņam ir kaut kāda papildu motivatora, kāpēc viņš to dara. Konkrētajā veidā, kurā viņam kaut kas, piemēram, nesanāk. Pārbaudi košos punktus, respektīvi pārbaudi tās spilgtākās viņa atziņas, pārspīlējumus, drāmas, mirkļus, kas varbūt gan pozitīvie, gan negatīvie. Nu, pie digitālu vietņu lietošanas ir tie klasiskie lietotāju stāsti, kad viņi saka, lietotāji saka, ka man tā aplikācija kaut ko tur vēl saka vai parādās vēl kāds paziņojums. Un vienkārši tad, kad jūs esat tajā pētnieka lomā un ar to nodarbojaties, tad ir jāiemācās noobservēt, jāiemācās vērot, kas ir tie viņa spilgtie mirkļi, kas viņu uzvelk vairāk. Vai tas, ka viņš nevar nopirkt dziesmasvētku biļetes, tā, nu, tieši tad, kad to dara vispārējie, pusotras miljonas Latvijas iedzīvotāju, vai viņi uzvelk tieši nepieejamību, vai viņi uzvelk tas, ka viņš nezina, ka viņš būs pieejams pēc tam vēl, vai ir kaut kāds, kas vēl ir tie mirkļi, kas ir tie, nu, papildus trigger punkti, un tie ļoti noder savukārt jaunu tajā ideju ģenerēšanas un tajā cilvēka atziņu izmantošanas etapā, ka tu saproti, kas vēl ir tie spilgtie karogi, kas ir sasaistīti ar šo. Un tiesa citu bieži vien ir tādi ļoti neracionāli, tie ir emocionālie punkti. Tas ir tas, ka es nevienam nesaku, ka nemāku strādāt ar Zoomu vai nemāku vadīt attālinātās nodarbības, nezinu, Excelī, bet simulēju, ka, nu nezinu, neiet dators vai licence beigusies vai kaut ko vēl, jo man vienkārši ir baila atzīties, piemēram, nu, kaut kādiem kolēģiem, nezinu, skolā, ja es esmu fiktīvā persona skolotāja, ka es vienkārši nemāku to izdarīt. Un tas ir ļoti racionāli, un, nu, tas ir ļoti emocionāli, bet ir jāvar ieraudzīt tas, kas stāv aiz tā klajā protesta kaut ko nedarīt, jo vai kaut ko tieši darīt gluži nepareizi. Nu, lūk, vēl viens pie problēmu definēšanas svarīgais mirklis ir skatīties spogulī, respektīvi saprast to, ka nevienmēr ir tā, ka cilvēks vai klients ir tas muļķis, es atvainojos, kuram nekas nesanāk, jo mūsu superģeniālais produkts mums visiem superģēnijiem nodaļā testējot, visiem viss super strādāja, tad mēs izgājām ārpusē mežonīgajos džungļos, un tur nāk viņi, tie cilvēki, tur daži brauc ar, nezinu, Poršiem, daži ar Volvo, ir vēl kāds ar Sābu, un viņi neviens neko nesaprot no mūsu ģeniālās idejas. Kļūda. Jāpaskatās spogulī. Iekāp kurpēs, nomaina perspektīvu. Šis ir tās lietas, kuras mums pie problēmas definēšanas ir tāds fundamentāli svarīgas, un jāteic, ka mans vērojums ir tāds, ka mēs mēdzam katrs to drusku tā kā nedarīt. Nu, lūk, vēl pie problēmas definēšanas un tā problēma zonas nosacīti, un arī no tām problēmām ir stārā vajadzību daļa, ir tas, ka jo problēma ir labāk definēta, jo tas ir labāks pamats ideju ģenerēšanai. Piemēram, atkal aiz sava
reaktīvā slinkuma. Mums šķiet, ka mēs visu zinām, nu, ir klišejs kā filmā, ko vēlas sievietes, vai mums visiem šķiet, ko grib 18-gadīgi puiši tikko no vidusskolas, ka viņus interesē jaunākais iPhones, foršākā kamera un BMW, piemēram. Un tad mēs tā kā dzīvojam šajos stereotipos, neapskatoties, ka aiz logi jau 2020. Gads un stereotips absolūti vairs nav valīts, jo iespējams, ka BMW vairs nav tieši tas, kas visiem liekas ārkārtīgi aizraujošs. Nu lūk, un tad, kad mēs domājam, ka mēs baigi zinām visu problēmas, mums liekas, ka tā problēma ir apmēram tāda, ka viņa, lūk, kaut kāda viņa, nevar sev atrast piemērot kleitu, jo viņa ir šausmīgi izvēlīga, vai kleitas ir dārgas, vai tieši, nezinu, šobrīd nevar iet iepirkties. Un tad kas mums ir jāizdara, mums ir jāservē ātrāk, piemērotākas kleitas. Bet tas foršais problēmas formulējums, kas nāk no cilvēka atziņas, no tā viņu vajadzību izziņas un izpētes, ir tāds, ka es vēlos iegādāties videi draudzīgu, atbildīgi ražotu apģērbu, kurš ilgi kalpo. Un te nu droši vien par to skatoties uz šo apgalvojumu, jūs redzat, ka tas jums atver tāds divus dažādus domāšanas vektors. Šeit ir par ātrumu un tādiem tehniskajiem risinājumiem. Mēs uzreiz ejam uz to risinājumu daļu, un šeit mums ir vieta, kurā zonēt un domāt par idejām. Nu lūk, tā. Problēma tipu pie viena, es vienkārši ātri pieminēšu, ka problēmas var tipoloģizēt trīs vienkāršos veidos. Pirmās ir vienkāršās problēmas. Vienkāršās problēmas ir strādā, nestrādā, saprotu, nesaprotu, patīk, nepatīk. Tās varbūt ir drusku sarežģītākas, bet relatīvi vienkāršas. Vienkāršas problēmas ir tās, kuras mēs varam risināt tad, kad mēs esam tā labākā risinājuma domāšanā, un tas ir tāds gluži primitīvas. Sarežģītākas un kompleksākas problēmas ir tās, ar kurām mēs arī visbiežāk sastopamies, ir tās, kur jums ir jāvar saprast šīs daudzās reakcijas, miedarbības, neracionālie aspekti, kas vēl ietekmē cilvēku, kāpēc viņam ir šī problēma. Un nevajag jaukt. Un vēl ir ļaunās un bīstamās problēmas. Angliski viņas sauc par wicked problems. Tās, piemēram, ir problēmas, kuras mūs ietekmē visus. C19. Globālā sasilšana, piesārņojums, lētais darba spēks austrumos, dārgais un krītošais patēriņš rietumos, respektīvi lielas un mums kā individam ļoti relatīvi ietekmējamas problēmas, taču mūs ļoti ietekmējošas problēmas. Un kas ir svarīgi uz šo skatoties, ir jāvar apmēram saprast un nesajaukt. Nerisināt ļaunas un bīstamas problēmas ar on-off metodi, proti tās ignorējot vai mēģinot uzkurināt, kā jau rādīju, vai sarežģītas un kompleksas, vai nu padarīt vēlāk, vai nu arī ignorēt tik ilgi, ka tās kļūst ļaunas un bīstamas, vai tās ļoti notrivalizēt. Respektīvi, ir vērts, tad, kad jūs nonākat pie tā problēmas definējuma, arī saprast, kādā mērogā, ko tas skar, ko tas nozīmē. Nu lūk, un tā kā problēma meklēšana jau ir darbs sarunās izpētē ar pašu cilvēku, tad ir diezgan svarīgi būt tik vērojošam un tik prasmīgam vērotājam un informācijas vēlāk arī strukturētājam, ka jūs mākat atšķirt to starp jauki būtu, ja jūs šito izdarītu, un cilvēku patieso vajadzību. Un par to tad es kā reizi turpināšu savā gandrīz vai noslēdzošajā daļā par patiesajām vajadzībām. Tas ir turpinājums, tātad problēmas mēs apmēram ieskicējām. Tagad par vajadzībām, ko tad mums īsti gribās. Maziņš piemērs arī no mežonīgo inovāciju pasaules pirms laika bija vēkļu ļaudis, kur gribēja taisīt sulu spiedi kā sulu spiešanas sistēmu kā servisu. Viņi savāc naudu Kickstarterī, tas viss bija ar lielu pompu un ar it kā jau ļoti klientu vai pozicionējumā un visā nu, no marketinga viedokļa ļoti nostrādātā, ārkārtīgi tehnokrātiskajā risinājumā, proti tev piedāvā tādus maisiņus, kuros ir sastrādāts sulas izēvielas, tur svaigi sagriezti augļi, un tu viņus tādā speciālā
Jo Sauro mašīnā, jūs Eiro mašīnā saspied. Kas notika? Asprātīgie cilvēki, kas turklāt nebija latvieši praktiskiem, bet bija amerikāņi, tas bija Amerikas tirgus. Viņi sāk šos sulas maisiņus vienkārši spiest ar rokām. Un visādi citādi parādīja šīs inovācijas absolūto bezjēdzīgumu. Ko tas parāda? Kāpēc es to stāstu? Ka jā, iespējams, ļaudis pētīja, viņiem bija vērtīgā atziņa. Cilvēki grib veselīgāku dzīvesveidu, foršāk, vieglāk iegūstamus tur veselīgā dzīvesveida atribūtu, sulu. Viņi negrib smērēt rokas. Daudz, kas droši vien bija absolūti pareizi, tikai tas, ko visticamāk cilvēki izdarīja kļūdaini, viņi pārāk maz testēja ar īsto auditoriju un pārāk maz uzmanības pievērsa cilvēku uzvadībai. Tu proti to, ka, ja es ieraugu, ka es to sulu varu izspiest vienkārši saspiežot maisiņu, tad man tavs dārgais superprodukts nemaz nav vajadzīgs. Nu lūk, arī tā gadās un vienmēr ir viegli parādīt uz citiem ar pirkstu svarīgi, lai vienā brīdī pirksts nav pašiem spoguļa attēlā. Pie vajadzību izpētes, tā, tad ir divi virzieni, kādā ar divi metožu kopas, ar kādām mēs to varam darīt. Kvantitatīvās daudz vai kvalitatīvās dziļi un labi. Tā doma, kā uz to skatīties, ir tas, ka ar kvantitatīvajām metodēm, tad ar kvantitīvajām metodēm tu pēc būtības validē savu vienīgo atziņu simtiem reižu. Savukārt ar kvalitatīvo izpēti tu gūsti 100 jaunas atziņas ar vienu cilvēku, piemēram. Un dažādās situācijās, protams, kad optimāli mēs viņus abas miksējam, bet vienkārši, lai nejūktu, tas nav tā, ka dizaina domāšana vai cilvēku centrētā pieeja atmet šo daļu vai saka, nē, viss mums der tikai kvalitatīvie vai tieši otrādi. Tas viss ir kopā, svarīgi ir atcerēties, kurā brīdī jums kas ir vērtīgāk. Šis ir ļoti labs priekš bāzes, šis ir ļoti svarīgs priekš jaudas, piemēram. Cienot laiku, ļoti neiešu pētīšanas metodēs, bet tas, ko es vienkārši gribu pateikt, un kas man pārsteidz, ka apkārt savās diezgan aizņemtajās ikdienās, kurās mēs mēdzam konstatēt kaut kādu problēmu savā organizācijā, mēs esam arī gan pavirši izrādās, un visu laiku turējuši tādas diezgan ciešas klapas uz acīm, lai pārāk daudz neievērotu, kas notiek apkārt. Un, piemēram, priekšuspēte vai sekundāro datu analīze ir lieta, ar ko daudz problēmu pieteicēja grēko, jo viņi ir atnākuši ar kaut kādu superīgu inovāciju ideju, bet viņi nav veikuši nekādu, nemazāko skrīningu, Google, Pinterest, kaut vai pašu vienkāršāko, vai akadēmiskus rakstus, vai citas nozeres nišas konkrētās kategorijas, materiālus, datus, statistiku, nu, respektīvi, nu, tu ievāc kaut kādu fonu. Tas ir tas, kur es, diemžēl, redzu vismaz savā vidē nereti redzu problēmas vai izaicinājumus ar šo. Nu, lūk, metodas vēl, kādas man gribās uzsvērt, varbūt tagad īsumā, ir autoetnogrāfija ir ļoti jauka metode, kas ir, ko var iemācīties un apgūt, un īstenībā tās prasmes noder jebkurā citā lietā. Autoetnogrāfija tātad ir tāda ļoti tieša ieiešana cilvēka dzīvē. Vai nu tu viņam, nu, tu pēti konkrēto personu, IT inženieri kādu, lai pieņemsim, un tad tu jums ir vienošanās, protams, par šo pētījumu, par to, ko jūs abi kopā, ko jūs darīsiet un kas notiks apmēram, bet tu visu laiku ļoti neitrāli vēro, ko viņš dara, kā viņš miedarbojās ar tavu produktu, ar tavu pakalpojumu, kāda vai, piemēram, kāda ir viņa dzīve, dienas dzīve vai dzīve, dzīves gaita dienas tecējumā. Proti, autoetnogrāfija ir viss tas, kur tu esi kopā ar savu cilvēku. Protams, ka tas ir gana diskrēti, tu nedrīkst viņam teikt, tagad spied šito, jo tad tas ir apmācība lekcija bet, vai produktu tests, bet tev ir jāvar novērot, vai tu dodies kopā ar savu pircēju grupu safārī, tā teikt, pakalpojumu safārī, tu ej ar viņiem kopā visu to ceļu analogajā vai virtuālajā pasaulē caur savu pakalpojumu, bet tu esi neitrāls vērotājs un centies ieraudzīt nevis viņu kļūdas, bet centies ieraudzīt savas iespējas, kas svarīga autoetnogrāfijai, tāds tīri uzvedības modelis, ir jāiemācās būt neitrāliem, absolūti neiejaukties un ir jāiemācās vērot. Tad aiztaisīt muti, atvērt ausis un acis, tas ir grūti, bet tas ir ļoti, ļoti, ļoti vērtīgi. Vēl viena metode, klasiska un tā visiem patīk ārkārtīgi, ir kopredzes sesijas ar lietotājiem vai klātienes intervijas proti,
daļai struktūrētā veidā tu izjautā cilvēkus, kur visbiežāk lieto tavu produktu un vai tavu pakalpojumu. Un, jā, par metodēm var uzzināt sīkāk kaut vai brīnišķīgajā Start Design saitā, kurš ir pieejams latviski ļoti jaukā kvalitātē un vienkārši un aizraujuši mans kolēģis Jeļenas Slovjovas un kompānija Veikums. Un tiešām, jā, var, es ieteiktu izpētīt katru šīs metodas aprakstu, bet kur tas atkal tajā dizaina domāšanas matricā, tā teikt, un mindsetā vai latviski sakot domformās, noenkurojās ir Rīgā, kurš saucās empātijas karte, kur tu saraksti, kur tu aizpildi, ko šī cilvēka mēģina izveidot tādu empātisku, iejūtīgu šī cilvēka portretu, ko viņš redz un vēro, ko viņš klausās un dzird, kas ir viņa rīcības, kas ir viņa domas. Par to sīkāk tiem, kas ir izaugsmes programmas dalībnieki, mēs strādāsim šodien un patstāvīgi, bet visiem citiem, jā, Start Design var noteikti iepētīt. Svarīga atziņa – izpēti nav idejas pārdošana. Tas attiecās uz tiem, kas vienmēr dzīvē visu kontrolē un kuriem vienmēr ir viedoklis, taisnība un autoritāte. Tad, kad jūs esat jebkura veida šajās te pētniecības, pētīšanas un cilvēku izpētes stadijās, jūs neesat savu produktu seileris. Un tas, kam jūs vēršat uzmanību – pārdevējs, es gribēju teikt, es atvainojos latviešu valodas skolotājai – meklējumi. Tas, kam jūs vēršat uzmanību šajā cilvēku pētīšanas daļā, ir tādi trīs lieli bloki. Kādas funkcionālās vajadzības jūsu cilvēks mēģina paveikt ar jūsu pakalpojumu vai produktu palīdzību? Kādas sociālās vajadzības viņam ir svarīgas? Kā viņš manifestē to, kas viņam būs viņa sociālais kapitāls un sociālais ieguvums? Un kādas emocionālās vajadzības? Kā viņš vēlās par to justies? Un tas jūsu uzdevums, vērotāju uzdevums vienmēr ir sarunājoties, reflektējot, skatoties uz viņiem, runājot, vērojot dabā, lasot viņu, piemēram, dienas grāmatas. Jums ir tas, kā viņš pats sev palīdz, kas ir tās viņa paša, tā teikt, metodes, kāpēc viņš lieto vai nelieto, kas ir tie viņa motivatori. Un kā jūs varat palīdzēt tam, kā jūs varat palīdzēt cilvēku tām lielajām rūpēm, lielajām vērtībām, fundamentālajām, lielajām vaidzībām, piemēram, nu, kaut vai ainavas un vides aizsardzība, okeāns vai daudz, kas ir tie viņa lielie rūpju projekti, kas cilvēkiem ir svarīgi, ģimenes labklājība, pavisam vienkārši laba izglītība bērniem vai labākā izglītība viņu bērniem, labākais deju pulciņš vai kaut kas vēl, kas nu vēl tam cilvēkam ir super svarīgi, ne tikai no klišejiskā un ārkārtīgi nodilušā un pārāk daudz nodaldētā efektivitātes, cenas vai kaut kādiem vēl tādiem ļoti monetāriem un relatīvi īstermiņa vienmēr ieguvumiem. Tāpēc, jā, skatieties, tad, kad jūs par to reflektējat, mēģināt saprast, kas ir tas lielais plāns vērtību zona. Lūk, tagad tieši ir palikušas apmēram 10 minūtes kopš laika, kad es jau biju iecerējusi sākt atbildēt uz jautājumu. Tāpēc ir īstais brīdis pavisam lakoniski parunāt un pastāstīt par cilvēkiem. Cilvēki ir paši galvenie pakalpojumi dizaina un dizaina domāšanas sistēmā, veidā. Un cilvēkus mēs tur saucam par personām. Personas ir atrodamas... Ar tām ir, tas ir cilvēku tātad tips, respektīvi tipoloģizēts jūsu klients, kuram jūs piešķirat vārdu, vecumu, kas viņam patīk, ko viņš dara. Tur ir noteikta struktūra, kādā veidā jūs aprakstat saprofilēt savas personas, bet ir ļoti svarīgi atcerēties, kā ir labi, ja, un ir vēlams, lai personas būtu datos balstītas, proti, lai tās tad tiešām ir jūsu klienti. Viņi var būt sagrupēti. Anna reprezentē, piemēram, kaut kādu ļoti noteiktu jaunu sieviešu sociālajā darbā strādājošu grupu.
kas ir viena persona grupa, viens segments, pieņemsim, bet ir svarīgi tas, ka tas ir īsts un jums viņš tiešām ir eksistējošs. Gadījumā, kurā jums vēl ir jauns produkts un jauns pakalpojums un jūsu klienti nav, jums ir jāstrādā, protams, ar pieņēmumiem, taču pieņēmumiem arī ir jābūt balstītiem priekšizpētē visā tajā, ko es centos pastāstīt pirms tam. Vienkārši jums ir jāatcerās, ka ja jūs strādājat ar pieņēmumu personām, tad tajā brīdī, kurā jūs jau ejat kaut ko apmēram testēt ar cilvēkiem, tajā brīdī jums visticamāk personas drusku mainīsies. Jums būs jātaisa jau testētās, jau iespējami īstākas personas. Tā kā persona izveidošana ir tas, lai jums acu priekšā vienmēr ir jūsu klients, viņa vajadzības, lai jums ir stāsts nevis klasiskais sociāldemogrāfijas apraksta piemērs. 26,4 gadi ir 1,3 bērni vidējā vai augstākā izglītība. Tas ir, nu, jebkas, vai ne? Nu, lūk, tāpēc, jā, personas, tas ir tāds brīnišķīgs rīks, kas ir instruments, jā, cilvēkiem, kurus jūs pētīsiet. Normāli vienam projektam parasti ir 3 vai 6 profili, nu, 3 līdz 6, 3 maziem, 6 ļoti lieliem. Jāsaka, ka strādāt ar vairāk personām par 6 ir stipri par daudz, un bez tam viņi sāk arī tur tā drusku pārklāties. Un kas ir ļoti svarīgi par to personu un klientu profilēšanu, ir tas, ka jums svarīgāk ir motivācija, vajadzības un problēmas, nevis sociāli-demografiskie parametri. Šis nav tas gadījums, kurā jums ir jāsegmentē pēc pēc tādiem kvantitatīviem rādījumiem, pēc vecumiem, ienākumiem un, nezinu, tiem pašiem automašīnu zīmoliem iemīļotajiem, bet pēc rīcībām, pēc attieksmes, un tā ir tāda emocionālāka cilvēku, cilvēcīgāks un tāds efektīvāks veids segmentācijai. Tā kā personas neapdrauda klientu segmentus, viņi to padara cilvēcīgākus, iedzīgākus un ļauj ieraudzīt to, kas lielajos datos mēdz pazust, proti neracionālās lietas. Ko mēs daram ar personām? Mēs daram pašu vienu no vissvarīgākajiem uzdevumiem dizaina domāšanā un cilvēku vajadzību un attieksmi izzināšanā. Mēs kartējam lietotāja pieredzi, proti klienta pieredzi attiecībā pret jūsu pakalpojumu, ko viņš dara, kas notiek, kā viņš jūtās katrā etapā un kādi uzlabojumi tur ir iespējami. Pieredzes kartes var būt ārkārtīgi lielam un milzīgam un ļoti garam procesam, piemēram, 40 gadus ilgam hipotekārajiem kredītam. Kāpēc ne? Jo katrā no tiem posmiem, katrā no 5 gadiem iespējams mainās cilvēka noskaņa, viņa darbības, viņa konteksts, viņa vajadzības, un jūs katrā no posmiem varat veikt kaut kādus sīkus uzlabojumus un svarīgus uzlabojumus. Tikpat labi lietotāja pieredze varbūt karte varbūt uztaisīta tieši tikpat vienkārši kā caurlaides saņemšanas pieredze biroju ēkā, kur es ienāku, kur es uzzinu, cik ilgi es to daru, kas ar mani notiek, kāda ir mana emociju gamma, ko es zinu, kas notiks tālāk. Respektīvi ceļa karte un derīgi ir abi varianti. Svarīgi ir tad, kad jūs pie tā strādājat, jūs vienojaties par detalizācijas pakāpi un detalizējat to laika kontekstu, tāpēc, ka visticamāk strādājot pie jauna pakalpojuma, jums būs gana daudz šīs te pieredzes kartes. Ir lielākas, ir mazākas, ir detalizētākas, tāpēc vienmēr savā komandā sadaliet, pirmkārt vienojaties par posmiem un sadaliet soļus, un tad jau tās lietas aizies. Ir dažādi rīki, kā to darīt. Šodien izaugsmes programmas dalībnieks strādās ar Miro, bet vecais labais papīrs un tāfele ir arī absolūti brīnišķīgs priekš sākuma, bet kas vienkārši ir svarīgi, kad jūs par to reflektējat, jūs domājat, pirms jūs izvelkat tagad pieredzes kartes darba lapu, svarīgāk ir tas, ka jūs vispār domājat, kādi posmi ir tajā pakalpojuma ceļā, kurā brīdī, vai tas ir tad, kad cilvēks domā par jūsu pakalpojumu, viņš uzzina, tad, kad viņš to iegādājās, kurā kanālā viņš to atlasa. Respektīvi, svarīgi ir vienoties savā starpā un trāpīt tos pareizus un atbilstošus sava klienta pieredzei arī dzen, faktiskai uzvedībai. Te tāds nesalasāms, bet ar nolūku, gan sarežģītas un lielas pieredzes kartēšanas pakalpojums, kopsavilkums par
par pacientu pieredzi kādā ārstniecības iestādē. Un viss, kas būtu jāierauga, kad šī bija karte ar piecām personām, ja nemaldos, un te piemēram un diezgan lieliem un sarežģītiem un ļoti fundamentāliem šiem te galvenajiem posmiem, kuros ir arī apakšpunkti, bet viss, kam piemēram tie ir vizuāli var pievērst uzmanību, ir šī te emociju līkne. Un emociju līkne ir viens svarīgs mīrinājums, tas it kā varētu šķist, tad, kad mēs taisam tās pieredzes kartes, kad nu, tur smaidiņš smaidīgais vai smaidiņš bēdīgais, viss ir slikti, vai klasiskais viss ir normāli. Bet patiesībā, ja viņi dara īsti un autentiski un atbildīgi, tad tas iedod ārkārtīgi labu zonu atkal jau tiem pašiem uzlabojumiem un vai nu saturiskiem, vai nu vismaz komunikatīviem. Nu, lūk, pēdējais spurts, atkārtošana zināšana māte, par to, ka, kā jau es teicu, dizaina domāšana ir atvērts pasākums, un cilvēku centrētā pieeja ir vienmēr atvērta, un vienmēr atgriežamies vēl un vēlreiz, un nekam, nekad, nekur nav gala. Bet tad par to, ko es minēju, par tām lietām, kas satiecās uz to dubulto dimantu otro pusi, ka mēs pārāk viegli iestrēkstam savās skaistajās idejās, mēs pārāk ātri meklējam tehniskus risinājumus, un mēs mēdzam un uztaisam un šausmīgi novulgarizējam un primitivizējam cilvēku vajadzības. Mēs aizmirstam, mēs baidamies no prototipēšanas. Un prototipēšana šeit ir viena bilde no kāda workshop, no kādas darbnīcas, jau ar pakalpojumu lietotājiem, Tas ieguvums ir tāds, ka tu vienkārši vari iegūt, uztaisot kaut kādu piemēru un pārrunājot ar savu personu, ar savu mērķa auditorijas grupu, tu vari saprast, vai tu esi aizgājis pareizajā ceļā, un kārt tu viņš arī iesaisti tajā visā. Un līdz ar to tev ir lielāks gan savas komandas, tas, ko angliski sauc par buy-in, gan arī nu, viņiem ir lielāks prieks ar šo strādāt un būt, tāpatās arī klientiem ir lielāks prieks un interesi par to potenciāli strādāt un būt. Nu, lūk, Tas arī gandrīz gals. Gribējās vēlreiz parādīt grābekļu galeriju proti, cik mēs strauji uzreiz ķeramies pie attīstības, nepadomājuši, neizpētījuši, nenodefinējuši un absolūti nedomājuši par piegādes un pieredzes veidošanu. Es kaut kādā laika posmā noteikti uztaisījuši arī vietējo Latvijas un Baltijas statistiku, bet pagaidām ar kolēģiem, ar kuriem mēs ar šo esam kopā strādājam, mēs vienojāmies, ka apmēram jau tās proporcijas arī mums ir līdzīgas, tikai var būt specifiski atsevišķi, piemēram, pašvaldību vai publiskajos projektos. Mums ārkārtīgi patīk iestrēgties tajā ideālajā problēmas definēšanas posmā, tā kā iespējams mums tas ir drusku lielāk. Bet vai nereti varbūt ir arī, protams, projekti, kur mēs visi un arī projekts izbeidzās izpētes un atklājuma fāzē, jo analysis paralysis, vai ne? Bet no tā vajag izvairīties un iet uz priekšu un neiestriekt nevienā no dubultā dimanta kvadrātiem, ne, bet tiem trīs stūriem. Pavisam kopā, sevišķi tiem, kas attiecās uz sevi izaugsmes programmas dalībniekiem, kur šo visu, ko es te tagad tādā pusotrā stundā gandrīz ļoti spraigi stāstīju, kur šo visu ielikt tajā jūsu matricā, tad nu tā, to vērtību un pozicionējumu jūs meklējāt pirmajā nodarbībā, tas nekur nepazūd. Tāpat tās jums pilnīgi noteikti nāks komunikācijas un marketinga kārtas klāt un zināšanas, arī tās dizaina domāšana, cilvēku centrēta pieeja, pakalpojuma dizains būtiski neapdraud. Uzsvers uz vārdu būtiski neapdraud, kā reizi padara jēgpilnākas, vērtīgākas, elastīgākas, foršākas, patiesākas. Mēs daudz mazāk investējam caur trešajām pusēm, lai sasniegtu tos, kurus mums vajag sasniegt savus klientus, savus cilvēkus, jo mums nevajag starpniekus, ja mēs reiz risinām pareizās problēmas pareizajiem cilvēkiem. Un tas ir tieši tas, kas man šķiet ļoti vērtīgs pēc daudzajiem gadiem strateģiskajā komunikācijā zīmolu veidošanā, ka strādājot ar cilvēku centrētu pieeju, es varu izveidot un palīdzēt, izveidot jēdzīgus, vērtīgus un foršus pakalpojumus, kuriem nemaz tik ļoti liels marketinga slodze vai tās klasiskās drāmas ar šo
nav aktuāls. Un tāpēc es ļoti, ļoti aicinu kādā brīdī vēlreiz šo visu uztīt, padomāt, jo cilvēku centrēta pieeja tiešām palīdz radīt jēdzīgākas un vērtīgākas un skaistākas lietas mums visiem kopā. Nu, lūk, jā, atcerieties par to, ka tā ir domāšanas lieta, tā ir attieksmes, tas nav maģiskā recepte, un vēl ir pilnīgi normāli, ka gan no šodienas tā dēvētās lekcijas, gan vēlāk meistardarbnīcas, jūs jutīsieties apmēram šādi, kas tas bija, kas tas bija, tur viss kā ir tik daudz, mēs visu laiku ejam papli, kā nu kas tā, es atkal pastāstu par tām problēmām vai vajadzībām, tas ir pilnīgi normāli. Dizaina domāšanas vai cilvēka centrētais process var izskatīties kā tāda ļoti sapinies diegs un dzīpars, kur sākumā jūs muģinat un ejat pa apli, līdz beigās jūs jau esat kļuvuši daudz precīzāk, jums ir skaidri koncepti prototipi un uz ieviešanu jūs ejat diezgan jau taisnā līnijā. Protams, ir mazliet jāpasmaida, jo mēs zinām, ka arī šeit mēdz kaut kas iemesties, bet ir ļoti atgārni un ir ļoti bīstami tad, ja jūs sākat otrādi, kad šeit jūs jau iestartējat pašā sākumā ar ļoti skaidru lineāru pieeju, ko es grasos darīt, un sapinaties visi daudzu krāsu tādā kamolā uz ieviešanas. Tā kā ir pilnīgi ok, ka šobrīd, un ir labi, un tas ir normāli, ka šobrīd šķiet tas ir ļoti haotiski un kaut kāda atvēršanās tādam pārāk lielam radošumam, bet tas nomierināsies, iekārtosies, ierāmēsieties un jūs ieraudzīsiet to kā ļoti vērtīgu praksi, ko arī aicinu visiem darīt. Lūk, mana stāsta daļa ir beigusies, paldies, un mums ir šķiet veselas 10 minūtes jautājumiem. Es palūkošu, vai tie ir, un varam sākt. Labi. Jautājumi ir brīnišķīgi. Tiešām tie ir vairāki. Un es sākšu ar otro, nevis ar pirmo. Ja otrais jautājums ir lūk tāds, kā ar maziem solīšiem ieviest dizaina domāšanas pamats uzņēmumā, zinot skepticismu, kas sākotnēji pret to var būt pausts. Universāla atbilde vienkārši darot. Un skeptiķus ņemot pie galda, iesaistot, parādot, cik tas ir forši un sākot ar kaut kādiem maziem un ļoti pieredzamām izmaiņām. Īstenībā vislabākais veids, ko arī rāda pētījumi grāmatas dizaina domātāju komūnā un ļoti dzīvā ziņu apmaiņa, ir vienmēr tāda, ka skeptiķi mainās tad, kad tu paņem kādu skeptiķi problēmu un sāc to ar pavisam iekšēju, ar kaut kādu īstu, nevis tur veselīgāku ēšanas paradumu, kas varbūt nevienmēr ir tiešām uzņēmuma problēma, bet ar kaut kādu procesu, kurš jūs visu skaitina dienā un jūs apskatāties uz to, caur šo te cilvēku centrēto pieeju un ieraugat, ka maziem soļiem un palēnām tieši to var izdarīt. Un derīgas atziņas ir pilnīgi vienmēr, nav pat jāizdara viss līdz galam, kā līdz jaunu, tur ļoti lielu pārmaiņu ieviešanai. Tā kā sākt ir paņemt problēmu, atrast, izpētīt, kādai personai ir šī problēma, Un visu laiku turēt tādu foršu, drošu, radošu, atvērtu vidi, vai tā ir kaut vai tikai viens stūrītis, kurā jūs visu laiku par šo tēmu liekat savas idejas, noskaņas, vēl kaut ko. Respektīvi, uzcelt šo tēmu, padarīt viņu redzamu ar maziem soļiem, plakāts virtuvē vai kaut kas vēl, bet nevienmēr vajag uzreiz 100% valdes, mīlestību pret pasākumu un rīkojumu kaut ko darīt un prēmiju, bet no maziem soļiem, no maziem aktuāliem soļiem vienkārši pārrāmējot un darot. Tā, tas būtu viens jautājums. Kārlim, lietotājiem Kārlim, ir āķīgais jautājums, bet kā dati rulē uz nebēdu, raksta Kārlis, kā tas iet kopā ar šo cilvēcīgo vajadzību tendenci? Ļoti labs jautājums, Kārli. Dati rulē, protams, ka uz nebēdu, bet dati ir mūsu jau reakcijas. Dati kaut ko konstatē, kas ir vai nu jau noticis, vai nu, kas ir noticis, ko var nomērīt. Tas, kas ir
šīs te cilvēcīgās vajadzības ir tās, kur dati mūžam nepalīdzēs. Piemēram, saskaņā ar datiem, ko šobrīd rāda mans Fitbits, es jau pusotru stundu esmu vingrošanā, bet, kā redzams zīmējumā, es esmu auditorijas priekšā. Tas nozīmē to, ka dati neatspoguļo, un mans Fitbits mani apsveiks ar pusotru stundu fiziskās slodzes, jo raugi man ir nedaudz paaugstināts pulss. Un, mēs nevaram uz to paļauties, tāpēc, ka nu, tas ir tieši vienmēr tas lielais, tas ir ļoti lielais jautājums starp jā, lielajiem datiem, mākslīgo intelektu un visām pārējām šīm te skaistajām, ļoti tehnoloģiskajām lietām, ka kāda būs cilvēka loma, un cilvēka loma kā reiz būs tieši tā, ka tu mācīsi mašīnām, mašīnu mācīšanos, vai tu būsi tas relatīvi neracionālais, emocionālais un neizmodelējamais, faktors, jo mēs varam ielikt cilvēkus magnētiskās rezonanses kapsulās, rādīt viņiem sarkanu vai zaļu krāsu un vērot, kā viņu impulsi uz to reaģē, bet mēs joprojām nesapratīsim, ko viņš par to domā. Un tas ir tas, ko palīdz šī te dizaina domāšanas un cilvēku centrētā pieeja saprast, ko mēs par to domājam, jo dati parāda, ko mēs daram. Lūk! Piemēram, kā ir ar rotas lietām, dizaina priekšmetiem, kādu problēmu risina šie produkti. Ne jau visi var risināt problēmu. Kā ir ar tiem, kurus izvēlās dizaina dēļ, piemēram, gleznas un grafikas. Brīnišķīgs jautājums. Problēmas nevienmēr ir nu, tādas problēmas, kā es nevaru noskriet maratonu vai es nemāku samaksāt Rīgas ūdens rēķinu kaut kādā tur speciālajā internetu vietnē, kuras kodus esmu pazaudējusi. Problēmas ir arī vajadzības, un rotas un dizaina priekšmeti, viss skaistais mūsu dzīvē, viss neracionālais mūsu dzīvē ir ārkārtīgi svarīga vajadzība. Maslova piramīdas, protams, augšpusē tā atrodas, bet tā ir vajadzība man justies labi, labi izskatīties, un tā ir pilnīgi nu, nopietna un svarīga emocionāla un arī racionāla vajadzība, kas nenozīmē to, ka rotas lietas vai dizaina priekšmeti ir vajadzīga tikai neglītajiem un nepārliecinātajiem cilvēkiem. Nevajag uzkārties uz to problēmas vārdu tajā, nu, tas nebūs korekti, bet nu, tajā šausmu izpratnē, ka problēmas ir viss sliktais, nu, tur avīžu virsraksti. Skatieties uz vajadzībām, un rotas lietas un dizaina priekšmeti ir ļoti vajadzīgas lietas, un atkal ar to kopā iet manas kā vai patērētāja vērtības attieksme, vai mēs izvēlamies Latvijas dizainu, kādus materiālus, kāpēc mums ir svarīgi, vai tas ir kalts tepat kaut kur, vai tas ir vests no Ķīnas, ko es ar to saku, kāds ir vēstījums manai brošai un piespraudē. Tas ir milzu lauks, kurā var iet un pētīt ļoti daudz, tā kā apsveicu. Tā, vēl divi. Kā saprast, ka problēma, kur tu esi atradis, patiešām ir īstā problēma, ko risināt ļoti vienkārši, šī problēma vairs neatkārtojas. Vai arī otrs, ja tā ir tiešām problēma, nu, piemēram, ja tā ir tāda tehniska problēma, atceraties ar to zīmējumu. Šajā gadījumā, nu, jā, tātad. Ja tā ir problēma, pieņemsim, cilvēki apskatās jūsu mājaslapu, bet nenopērk jūsu pakalpojumu. Un jūsu problēma ir tā, ka viņi nenopērk pakalpojumu. Tad jūs to, jā, jūs pētat, jūs izpētat motivāciju, saprotat, kas nav vainas, tur pakalpojuma sastāvs, pakalpojuma saturs, vai tas ir neaktuāls, nevajadzīgs, par dārgu, par lētu, par sarežģītu, jūs iztaisat visu to izpētes. Un jūsu pirmais indikators ir tas, kad jums ir, nu, pirmkārt, kaut kāda grafiku izmaiņas, jūs redzat dinamiku, jūsu pakalpojums ir aizgājis, tas ir viens, vai otrs, piemēram, ja jums ir, nu, nezinu, klasiskās tehniskās problēmas, ka cilvēki klikšķina uz nepareizās pogas, jo jūsu gadījumā jā, okay, ir nevis kā vispār pieņemts pirmā no šitās rokas, no labās, nevis otrā no kreisās. Respektīvi, problēmas risinājums ir tad, kad tā vairs neatkārtojas, tad, kad jums ir iespējas vai parādās jaunas problēmas. Tajā brīdī jūs varat teikt, ka nu, problēma X ir atrisināta, ir varbūt parādījusies problēma Y, kuru atkal mēs tad nokoverējam. Un pēdējais jautājums, vai ir līdzīga grāmata šai What's your problem? Arī latviski godīgi teikšu, nezinu, varu apskatīties, bet
var izlasīt. Toties, jā, tā grāmata, jāsaka, arī angliski, viņa nav, tas nav zinātnisks. Tā, viņa ir ļoti vienkārši, ļoti saistoša un ārkārtīgi eleganti uzrakstīta. Tā kā, nu, jā, nevajag bīties. Par grāmatām latviešu valodā es, jā, skatieties zvaigznē, ja kaut kas ir tulkots, tad visticamāk to ir darījis zvaigzne. Nu, lūk, tie tad arī visi jautājumi. 10:59. Būšu precīzi iekļāvusies. Liels paldies uz tikšanos citās izaugsmes programmas pasākumos vai vienkārši domājot par cilvēkiem. Lūk, liels paldies!